Tā ir starp citu arī interesanta tēma, bet par džekās, kad iedomājieties, kas vispār, kas tas bija, kad bija džekās? Tas ir tāds nonsens. Cilvēki, džeki savācās barsa džekiem, viens otram spēra polām un visi kļuva pa miljonāriem, darot vislielāko stulbību. Tāpēc, ka tajā laikā tas bija vienkārši pilnīgi šoka faktors. Jā, viņi bija kā rebeli. Tagad to tā internetā tādu video ieliet visiem tāds. Nu, kārtējais, kas par savu polām. Viss sniek pārsliņš uzreiz. Nē, es nezinu, bet iedomājies, ka es nezinu, tas ir tik nereāli. Tāpēc tās arī pats baiļu faktors tas seriāls. Džorūlens. Tas bija tāds nonsens, ja tu tā padomā. Bet tād kā baiļu faktors jau arī mūsdienās ir. Nu, kaut kas līdzīgs, tur visādi, kur viņi tur šķēršļiem visādiem iet pāri no kaut kā. Nē, nu jā, tas tā šķēršļa daļa varbūt, šķēršļa daļa varbūt. Zini, kāpēc kanceloja? Jūs zini to stāstu, kāpēc kanceloja baiļu faktoru? Nē. Viņi pārkāpa, viņam visu laiku it kā tā jau visiem nepatika, nu visiem likās, ka jūs tur darat, nu bišķiņ pat raku lietas. Viņi pārkāpa to līniju tajā brīdī, ka viņš kanceloja, ka viņi lika saviem viesiem dzert buļu sēklu. Vienkārši krūzi, vienkārši alus kaus pilnu ar spērmu. Man liekas, tas tā kā nebija tā gadījumā regular deal tajā šobā. Es nezinu, nu tajā brīdī viņam tie kreatori varētu pateikt, visu šito jūs tā vairs nevar darīt. Tā nevar turpināt un visu šo vacēlu. Bet nu viņi ilgi noblēs. Jā, rīktīgi. Īstenībā es atceros tā kā tikko, kad kad sāku uzzināt par Joe Rogan podcastu, es laik domāju, tas Joe Rogan, visu, ko atceries, tā kā baiļu faktors. Jā. Un kaut kāda random fujaka, un īstenībā vienkārši tāds skatīties un izrādās tāds vienkārši interesants fujaks. Bet viss tā, teiksim, pirms tam man bija tāds priekšstats, un tas fujaks no baiļu faktoru. Jā, exactly. Vienkārši parastais garlaicīgais. Bet es nezinu, man liekas, ka mūsdienās televīzijā ir pilna, tev ir nereāli uztaisīt kaut ko tādu, kas aizies, jo mūsdienā cilvēkiem interesē tik stulbas lietas. Viens no pēdējā laika populārajiem šoviem, starp citu, kas tikko beidzās, bija, kā viņš saucās, tas Kardashian šovs. Life with Kardashians vai kaut kā tā viņa sauc. Vienkārši par Kim Kardashian un visu to māsu dzīvi. Un top augstumā. Tāpēc viņš beidzās, tāpēc tu mums prasīji, ka mēs taisīsim seriālu par savu māti. Jā, jums tur bija vajag prasīt.